Pēdējo mēnešu laikā Latvijas ostu vadībai bijis jāuzklausa virkni diskusiju un viedokļu, vai reformu partijas uzsāktā ostu reorganizācija un idejas par ostu pārvaldības modeļu maiņu nudien ir nepieciešamas. Tieši pašas ostas visvairāk iebildu pret satiksmes ministrijas darba grupas vēlmi kaut ko mainīt ostu pārvaldībā, uzsverot, ka ministrijās un Saeimā ostu darbu cenšas politiski vadīt, neiedziļinoties ekonomikā. Bezpartijiskais ekonomikas ministrs Daniels Pauļuts ir viens no tiem, kas vēlas panākt lielāku atklātību, bet nav pārliecināts, ka jāmaina ostu likums. Ierodoties Ventspilī, viņš atzīst, ka patīkam pārsteigts par brīvostas darbu. Pamatā mēs runājam par pilsētas attīstību. Teiksim, mums tika izstāstīts gan ar kartēm, gan ar prezentācijām tās divas lielās attīstības tēmas, kas pilsētā ir viens, kas ir rūpniecības attīstība un, protams, ka loģistikas sektors ir osta. Ja es domāju, ka tas ir atzīstams. Es gan it kā jau nojautu, ka Ventspils ir laba vieta, kur attīstās arī rūpniecība, bet tas, ka ir izdevies tomēr sabalansēt šo te, varbūt strādājošo skaitu samazinājumu ostā ar strādājošo skaitu pieaugumu rūpniecībā un sabalansēt, varbūt diversificēt Ventspils ekonomiku. Es domāju, tas ļoti atzīstama un daudz lielās Latvijas pilsētas varētu pamācīties veselu virkni lietu. Ekonomikas ministrs, apmeklējot Ventspili, atzīst, ka nākotne veidos inovācijas. To apliecina Ventspils augsto tehnoloģiju parks un Ventspils starptautiskais radioastronomijas centrs. Bija ļoti pozitīvi pārsteigts, teiksim, par šo Ventspils augsto tehnoloģiju parku, par to, faktiski par to vēsturisko dimensiju, par to, ka būtībā vietā, kur līdz šim nav bijis šīs elektronikas nozares, ja, un, teiksim, augsta tehnoloģija, ka ar mērtiecīgu darbu sanākot klāt, kopā, teiksim, pareiziem cilvēkiem, ja, un attīstot to starp ar izglītību šajā jomā, ir iespējams radīt jaunu industriju. Es domāju, tas ļoti atzīstam, tas labs piemērs, ka to tiešām var izdarīt. Kad jūs pēdējo reizi bijāt Ventspilī? Precīzi nepateikšu, domāju, pēc kādiem pāris gadiem, bet tas bija absolūti privātā sakarā. Šobrīd kā amatpersonas vizīte, vai tā ir bijusi izdevusies diena un vai diena ir tāda ražīga? Diena vēl nav beigusies. Ja, mums vēl ir priekšā gan uzņēmuma apmeklējums, tagad ir jau oficiālā darbdiena beigusies, bet mums vēl priekšā ir gan augstskola, gan uzņēmuma apmeklējums un tā tālāk, bet priekš piekdienas 13. Datuma ir absolūti lieliska diena. Laikraksta Financial Times publikācijā Ventspils brīvosta novērtēta kā 7. Perspektīvākā ekonomiskā zona pasaulē. Tas ir augstākais vērtējums Eiropas brīvajām ekonomiskajām zonām. Neviena cita vieta Eiropā nav iekļauta pat pirmajā desmitniekā. Gonda Porniec, Andrejs Kuliginis, Kurzemes televīzija.